Re, viss ēters ir te! Rīts ir visai dzestrs, joprojām valsts austrumos gaisa temperatūras vērstās tikai ap plus 5, plus 7 grādiem. Tāpat pūš arī brāzmaiņas vējš un vēja brāzmas ir sasniegušas 15 līdz 19 metru sekundē. Siltāks savukārt rīts ir valsts rietumos, tur temperatūra sasniedz vietām pat plus 12 grādus. Bet arī šodien, līdzīgi kā vakar, spēcīgākie nokrišņi ir gaidāmi valsts austrumos. Tomēr nokrišņu intensitāte šodien dienas gaitā jau pakāpeniski mazināsies un vairs nesasniegs 20 līdz 30 mm. Bet diena līdz ar to mākoņaina Vidzemē un Latgalē, līdz ar to tur arī vēsāks gaisa temperatūra tikai ap plus 6, plus 11 grādiem. Kurzemē gan debesis ik pa brīdim skaidrosies, uzspīdēs arī saule un diena būs siltāka, termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 3. Plus 15 grādu atzīmē. Bet arī šodien tā tad ir gaidāms arī vējains laiks. Galvaspilsētā arī pa laikam ir gaidāms lietus, lai arī šajās stundās tas neparādās. Temperatūra dienas laikā būs ap plus 11 plus 12 grādiem un arī Rīgā šodien ziemeļu vēja brāzmas sasniegs 15 līdz 17 metru sekundē. Trešdien vējš nedaudz pierims, līdz ar to nakts stundās dažviet sabiezēs migla, kā arī dūmaka, bet arī trešdien vietām ir gaidāms īslaicīgas lietas, taču tas būs pavisam neliels. Nakts joprojām vēsāka būs austrumos, gaisa temperatūra no plus 2 līdz plus 12 grādiem, bet dienas laikā gaisa iesils līdz plus 9 plus 15 grādiem. Ceturtdien savukārt ar dienvidu rietumu rietumu vējiem pie mums ieplūdīs nedaudz siltāka gaisa masa, līdz ar to naktī gaisa temperatūra nebūs zemāka par plus 7 plus 14 grādiem, bet dienā termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 14 plus 17 grādu atzīmē. Un jāņem vērā, ka arī nedēļas otrajā pusē atkal pastiprināsies vējš, un tas sev līdzi var nest arī nelielas postījumus. Tādēļ aicināšu ikvienu sekot līdz aktuālajām laika prognozēm, kā arī brīdinājumu.